un tagad sāksies miera ielu pārkrustojumam. Es jau saku, kādreiz te māja stāvēja, kur pirmās tās garās baltmaizītes cepa, un tu tev vairāk ne pa diviem kukulīšiem, un tās garās franči, tāds kā maizes. Tas smāržoja viss tas rajons, un tramvajā iekāp iekšā, jā, un vadītājums iekals tecēja, gribējās arī. Es jau pat kādreiz arī pie brāzes dzīvoju no dzimšanas, 23 gadus no dzīvoju. Cik ilgi sodiet ir tramvajā? No 75. gada. Tā, nu, viss, kas ir noticis, tehnika ir jauna, kā saka, visu laiku kaut kas uzlabojās. We've been wanting to open a coffee shop for a long time, and more than just like not just a coffee shop, but a place to live in, basically, like just a place where people would come and feel like at home. It just happened that we were also living on the street already, and I really liked the streets, like living there, and I liked the atmosphere. I think it's a combination of a few factors. The trees, the tram, the chocolate factories that you have, especially in the autumn when the wind blows and you have the smell of chocolate in the streets. Oh, you did kā tagad nāk šokolādes smarža tāds. Tagad viņi vairs tā nesmažo, kā agrāk padomu laikos bija. Tad tās lielās mašīnas brauca pēc šokolādēm un viss tas rajons tā smaržoja pēc šokolādes, kafijas, tur un kakao. Tāda forša. Šitiem te dzemdību nams mūsu, jā, kā saka, centrālais. Radosti. Radosti. Не знаю, не, неописуемо, конечно. Конечно, неописуемая радость ждать 9 месяцев, тревожиться, волноваться. Ну и родилась, все в порядке. Ну, только радость. Эмоции просто в небе летаем. Es šajā skolā pirmā klasītē sāku iet 64. Gadā. Un pēc tam otrā klasē es jau pati zinu, tur krāsoju grīdas un viss mums bija tāda vasaras darba. Проходим снаряды, качаемся. Ну, сложно, да, подкачку сложно делать. Тебе интересно то, чем ты хотел бы заниматься в жизни? Да. Расскажи, кем ты хочешь стать в будущем? Ну, тренером, наверное.
šitās kapličas, kas te ir, tur apakšā konkrēti zārki ir paglabāti cilvēki. Вот, вот я занимаюсь только, как говорится, оформительским этим делом, да, на благотворительных таких началах, да. На восьмом десятке наступает период, когда нужно отдавать долги, товарищи, долги, вы будете их отдавать когда-нибудь. Вот, если у вас, как говорится, вас боженька по головке погладит. Вот так вот, вот и все. Man šeit tie sliedēmi bērnu ratiņos sēž, jo traumainieku tāloju. Jā, man bija divi sapņi. Par juristu būt, nu, izmeklētāju vai arī par traumai vadītāju. Nu, skaiti, juristu izglītība ir iegūta, jā. Un traumai vadītājs tas ir mūžas sapnis. Braukt patīk ļoti interesants darbs. Tu visu laiku esi cilvēkus, visu laiku esi tenī ritmā, ja daudz ko redzi. Tas nav tā kā, ot, teiksim, rūpnīcā sēdēt pie konvejera un visu laiku viens krūvīt, 1000 krūvītes, 2000 krūvītes. Dabas apstākļus redzam ļoti skaisti, kā saulīte lec, kā viss briesi mākoņi nāk virsū. Ja. Tas viss ir redzams.